Nu pat atklāt jaunu infrastruktūru gājējiem un velobraucējiem 1,2 km garumā no Cēsiem līdz Līviem. Jaunais gājēju un velo ceļš taps sadarbojoties Cēsu pašvaldībai un uzņēmumam Latvijas valsts ceļu, ko sāk būvēt pagājušā gada augustā. Bija nepieciešams gan nociest kokus, gan atsevināt teritorijas pieguļošo īpašumu saimniekiem. Uzņēmumu Latvijas valsts ceļu vadas priekšsēdētājs Mārtiņš Lazdovskis ir pateicīgs, ka teritoriju īpašnieki ir bijuši saprotoši. Šī sadarbība starp dažādām iesaistītajām pusēm šajā projektā beigās izrādījās viens no tādiem veiksmes faktoriem, kāpēc mēs arī pietiekami raiti šo projektu varējām realizēt. Un koki jau nebija vienīgais aspekts šeit arī, lai mēs to ceļu uzbūvētu. Jūs redzat, mums nācās iet arī ārpus mūsu īpašumiem, tā kā man ir jāsaka arī paldies visu to pieguļošo teritoriju īpašniekiem, kas bija gatavi arī atsavināt īpašumus par labu šim veloceliņam. Procesi ritēja raiti un faktiski tas ir arī bijis pamats, lai mēs to projektu realizētu. Savukārt satiksmes ministrs Kaspars Briškins pauž, ka velo infrastruktūras izbūve pēdējos gados nav bijusi prioritāte. Tādēļ tagad iespēju robežās nepieciešams to attīstīt. Kopumā es teiktu, ka tādos pēdējos gados tam nebija iedota top prioritāte. Un attiecīgi viena no manām prioritātēm stājoties amatā, te faktiski ir divas saistītas prioritātes. Viens ir mikromobilitāte, tā skaitā velo infrastruktūras attīstība, gājēju celiņu attīstība un otrs puses satiksmes drošība. Un šādi celiņi, kas ir nodalītas joslas ar augstākajiem drošības standartiem, un, protams, ir labs piemērs, kāda veida infrastruktūrai būtu jābūt. Latvijas valsts ceļu pārstāve Anna Koļunova skaidro, ka valsts autoceļu tīkls tiek uzturēts par līdzekļiem, ar kuriem nav iespējams veikt visus remontdarbus. Nemaz nerunājot par infrastruktūras izbūvi. Vienmēr un visur, katrā jomā viss var būt labāk. Ir jāņem vērā to, ka valsts ceļu tīkls 30 gadus tiek uzturēts ar līdzekļiem, kas nav pietiekami pat tam, lai izdarītu visus nepieciešamos remontdarbus, kur nu vēl būvēt kaut kādu jaunu infrastruktūru, neskatoties uz to, tomēr katru gadu vairāki posmi ar šiem te gājējiem un velospēdistiem domātajiem celiņiem tiek būvēti. Un mēs nevaram teikt, ka nenotiek nekas, un tā kā tiek būvēti ar vien jauni posmi, tas nozīmē, ka paliek ar vien labāk. Šogad gājēju un velobraucēju ceļu izveidz darbi kopumā plānot 6 vietās Latvijā. Tajā skaitā arī Valmieras novadā. Atsevišķos ceļu posmos darbi jau ir uzsākti. Mēs atrodamies uz autoceļu Valmiera Brenguļa, un pirms neilga laika šajā ceļu posmā ir sākt veloceliņu būvēšanas darbi. Tāds pats veloceļš ir plānots ceļu posmā Valmiera Murmuiža. Posmā, kas ir uz Brenguļiem, tepat pie Valmieras, darbi ir uzsākti. Un šogad tātad tur ir jāgaida, ka būs būdarbi un būs arī satiksmes ierobežojumi. Pat labam vēl turpinās projektēšana posmam, kas ir līdz Murmuižai. Tur, lai mēs varētu izbūvēt šo te velosipēdistiem un gājējiem domāto infrastruktūru, ir nepieciešams cirst kokus. Pašvaldībai par to būtu jāizsniedz atļauja, bez tā tur būvi izbūvēt mēs diemžēl nevaram, un pašvaldības atļauju mēs pat labam gaidām. Uzņēmumam Latvijas valsts ceļi ir izstrādāti kriteriji, pēc kuriem vadoties tiek noteiktas tās vietas, kur velo celiņi ir nepieciešami. Primār tos izbūvē, kur apdzīvotās vietās iedzīvotājs skaits ir vismaz 5000, un attālums starp apdzīvotām vietām ir apmēram 10 km. Toms Kaufmanis, Santa Bogdan, Revo Saralēnins, Emots Mosakovskis, RE TV.